Filmētāji, kaķa skatītājs. Jā, un es esmu uztaisījis ierīci. Tagad, nu, parādi. Redzi ierīci, redzi šo bunģi, redzi bunģi, parādi bunģi. Es izgriezu bunģai, caurumu izgriezu, te tādu, jā. Kur ieliksies ķirsis, pavilksies te un norausies. Es domāju, ka vajadzētu bunģai normāli turēties. Šis ir bambus, bambusiņš tāds paziņš. Metri 50 vai metri 80, īsti nezinu. Tagad mēģināsim. Nezinu, pirmais ķirsis, jā. Teorētiski vajadzētu uziet un norauties. Ir? Iedzi, ķirsis ir. Iedzi, ir ķirsis. Kratām ārā, iedzi, ķirsīts. Ķirsīts, iedzi, ir ķirsīts. Tad nākamais. Uzliekam virsū apmēram, rāpam un raujam nost. Norāvam. Norāvam. Es ķirsīts visu kārt. Un nekas nav jākāp, nekas nav. Bērni nāk pēc ķiršiem. Pagardināju mietiņu divreiz garā. Tagad var aizsniegt 3 metru augstumā ķirs. Sīkiet, kas un ir.